Amerikas hokeja līgas komandas Sirakūzas Crunch vārtsargs Kristaps Guļļevskis šajā sezonā uz Nacionālo hokeja līgu izsaukts jau 3 reizes. Taču no visiem izsaukumiem latvietim hokeja mekā tikai vienu spēli – Tampa Bay Lightning sastāvā. Nu, kā notiks tagad šitajā te pēdējā reize? Tu aizbrauc, kāda bija tā situācija izstāsts? Aizbrauc tur, teica, ka spēlēs, ne rezervē, vai ko tu zināji, ko tu nezināji? Es zināju, ka es nespēlēšu. Viņa mani izsauca, jo viņa gribēja Vasiļevskim ierot spēļu praksi. Un viņš nobrauc lejā, lai uzspēlētu, es uzbraucu augšā, lai pasēdētu. Pēc 3 gadiem šodien es jau to plus mīnus saprotu, kādās lietas darās. Godīgi, tu nekad nevari zināt, kad tas būs. Tiksim, vienreiz man pēc treniņa pienāca un pateica, tev jābrauc. Treniņš beidzās 12, un man saka, ka tev divos ir lidmašīna. Brauc ātri uz mājām, kravās somas, brauc. Tu būsi tur uz kādu laiku. Labi. Tu to arī gribēji? Jā, jā, jā. Labi sanāca šeit. Tev ir iekšējai visu laiku tāda, ja tas ir tāds, tad es nezinu, ko to salīdzināt. Tāds tā kā gaidīšanas režīms, tu iestādi buķi un domā, viņa augs vai neaugs, vai tu viņu laisti visu laiku. Cirēt labāk palaist, cirēt sliktāk, AHL tev labas spēles, netik labas, bet... Vai vienkārši tev nav paveicies, ka priekšā ir divi labi vārdsargi tur? Man patīk, kad es varu te spēlēt. Es nezinu, vai es gribētu būt augšā un sērēt uz soliņa. Vai tas ir labāk priekš jauna vārdsarga? Nē, manuprāt, nav, tāpēc es nesūdos. Tas ir koks diviem galiem. Jā, es dabūju spēļu praksi un es augu kā vārdsargs. Tas ir process. Un es ticu, ka ilgtermiņā tas būs tikai labāk. Varbūt tagad tas liekas tā, netik forši. Protams, gribētu tas būt augšā un tā, bet visam savs laiks. Ir jābūt pacietīgi. Pieņemsim šādu spēli, ka tev izsauc uz NHL. Tas tev ir vienalga, labi es nespēlēju, bet tu finansiāli tu jūti to labumu no NHL, vai tev ir kaut kādi atrunāti līguma punkti, vai... Nē, tev uzreiz ir. Kaut kāda konkrēta suma? Man liekas, NHL ar kaut kas līdzīgs. Viena diena tas paskars šodien divu nedēļas. Nu, mazāk, varbūt nedēļa. Alga starpībā, cik nopelni. Strīpainais, ja? Jā. Labi sajūta iesist. Jūs visi hokejas tā sākat augšā un lejā. AHL ir lejā un NHL ir augšā. Jā. Un AHL ir džungļi. Džungļi? Kāpēc džungļi? Mums bija viens spēlētājs, kurš... Viņš spēlēja NHL, viņa nolaida lejā. Un sāka spēle, pirmā maiņa. Viņš iziet, pretinieks iemet ripu stūrī, viņam jāiet pakaļ, viņš aizsirds. Viņš skrien viņai pakaļ. Un pirmais sidiens viņu iebortē, un viņam trauma. Divu nedēļām ārā. Un pēc spēles viens no spēlēm pieņemiem saka, welcome to the jungle. Te viņi ir tādi, vispār nežēlo, visi cīnās pa savu vietu. Visi cīnās pa vietu, te ir tā kā play of hokejs visi sezonas garumā, jo katrs grib tikt augšā un tā. Nu jā, laikam tāpēc. Nu, tu saki AHL džungļi, tad kas ir NHL? Pilsēta? Nē, nu NHL ir savādāk dzīve. NHL tev ir brokastis uzreiz hallē, tev ir pusdiena uzreiz hallē, tev ir viesnīcas, tev ir katram savi numuriņi, viens dzīvo labākajā viesnīcā pilsētā kādā tu esi. Nu, viss ir principā labāk. Tas bija tāds nereāls. Kaut kā jāpanāk tevi. Klausies, biliardā var nošmaukties, un es tev pasaku, paskaties tur, es iestumu mumiņu iekšā. Es jau pāris smiešļotas ir. Kā ir tev? Tu treniņos pašmaucies, es kaut kāds atradis veids, kā var nošmaukties. Nē. Vai spēļu laikā, vai katru reizi maksimāli nedod sev atlaidu? Nevar. Tas tev nāk atpakaļ uzreiz. Nevar paņemt brīvu dienu. Ja kā tu paņem, tas tā atnāks atpakaļ. Ir jābūt katru dienu uz 100%, 110. Ko tev novēlēt atlikt šajā sezonā? Daudz uzvaru. Vai... Nē, man pietiks ar daudz uzvarām. Ja būs daudz uzvaru, būs arī viss pārējais.